Re! Viss ēters ir te! Konflikts Salaspils noda pašvaldībā ar būvkompāniju Merks. Pašvaldība pārmet kavētus bērndārza būvdarba termiņus un strīdas par izmaksām. Merks jau vērsies tiesā pret pašvaldību, ka tā iesniegusi nekvalitatīvu būvprojektu un norāda savus zaudējumus. Bet laiks, kad bērniem bija plānots bērndārzu apmeklēt, ir pēc mēneša. Salaspils 7. Pirmskolas izglītības iestādi bija iecerēts pilnībā pabeigt šā gada augusta sākumā, rodot gandrīz 300 vietas bērniem. To arī ļoti gaidīja vietējo bērnu vecāki. Domāju, ka ļoti daudz vecāki cerēja, ka viņi tur tiks. Rindas ir aktuālas, jo es zinu mammas, kuras prioritāri bija tā kā jātiek bērniem šogad dārziņā, un viņi netika pašvaldības dārziņā. Līgums Salaspils novada domē ar būvu uzņēmēju Merks par pirmskolas izglītības iestādes būvdarbu sākšanu bija noslēgts pirms 2 gadiem. Pērn nogalē līgums par darbu pabeigšanu pagarināts līdz šā gada februārim, lai tagad augusta sākumā varētu pilnībā nodot visus izpildītos darbus, bet jau septembrī dārziņš uzņemtu jaunos audzēkņus. Taču pat laban nav skaidrs, vai izdosies šogad pabeigt iecerēto pirmskolas izglītības iestādi un kurš to vēl veiks. Domē līgumu lauzusi. Situācijā, kad būvuzņēmējs izteica savu piedāvājumu, piedāvājums ir kopumā ar PVN apmēram 7 miljoni, kādā brīdī ir saprats, ka viņš par šo naudas līdzekļiem faktiski nav spējīgs izpildīt šo līguma saistību. Un tā rezultātā mēs nonākam pie tā, ka mēs sākam runāt par to, ka vajag palielināt līguma summu, mums ir vajadzīgi papildus darbi un tam tiek meklēti dažādi iemesli. Būvuzņēmējs Salaspils novadam oponē, norādot, ka finanses ir izšķirošais šajā projektā un vēl viens svarīgs aspekts – kvalitāte, par ko Merks pārmet pašvaldībai. Pirmais iemesls ir finansiāls aspekts, otrs iemesls ir būvprojekta kvalitātes aspekts. Ja mēs runājam par finansiālo aspektu, diemžēl ir bijis tā, ka Merks šo objektu ir finansējis un būvējis par saviem līdzekļiem un kreditējis pasūtītāju patiesībā, līdz pat šī gada janvārim, pa 3 mēnešiem. Šī sadarbība ar pasūtītāju mēs redzam tādu arogantu nevēlēšanos samaksāt laicīgi par padarītu darbu. Objekts šobrīd ir gatavs par 85%. Samaksa nav saņemta 40% no līguma summas. Tā kā strīds nonācis strupceļā, tad Merks iesniedzis jau prasību tiesā par zaudējumu piedziņu un atzīt līgumu laušanu par spēkā nēsošu. Arī pašvaldība sāks aprēķināt savus zaudējumus. Šobrīd vakar mums bija paredzēta objekta nodošana pašvaldībai. Būvuzņēmējs ir atteicies nodot objektu. Tātad faktiski viņš ir iesaldējis šo situāciju, sakot tā, ka mēs uzskatām, ka līgums ir spēkā, mēs no objekta prom neejam, jūs iekšā nelaidīsim. Tātad mēs iesaldējam šo situāciju. Tādā zināmā veidā to varētu nosaukt par zināmu šantāžu. Pēdējos, tā teikt, grozījumus, kas labo paša sākotnējā būvprojekta neatbilstības pasūtītājs, mums iesniedz vēl šī gada aprīlī. Un atkal, pasūtītājiem ir jāveic risinājuma izmaiņas. Tikai tāpēc šobrīd esam apstājušies, ka mēs nevaram vienoties par šī te problēma jautājuma atrisināšanu. Ja? Tagad pašvaldībai būs jāmeklē papildus līdzekļi, lai nosektu atbalsta pasākumus to bērnu vecākiem, kuru atvases netiks uz pašvaldības pirmskolas izglītības iestādi, bet būs jāizmanto privāto bērnu dārzu un auklīšu pakalpojumi. Diana Aboltiņa, Miku Sandersons, Zemgales reģionālā televīzija.